Rēzeknes pansionātam pagājušā gada augusts bija karsts. Izgaismojoties pašvaldības finanšu problēmām, dome sāka savilkt jostas, prasot taupīt arī pansionātam. Tiesībsargs, konstatējot pārkāpumus, mudināja darīt pretējo – ieguldīt telpās un darbiniekos. Iestādes vadītāja bija tuvu izmisumam. Pirmām kārtām jāpaplašina štati. Otrām kārtām ir, protams, jāienāk mūsu mājā un jāpaskatās, kā mēs dzīvojam. Un jārot arī naudas līdzekļi, lai te uztaisītu labu remontu. Ko jūs domājat, kam jāienāk un jāpaskatās? Es domāju, ka mums jāgaida ciemos mērs. Mērs ciemos atbrauca, remonts uzsākts, bet darba roku joprojām trūkst. Esošie sociālie darbinieki raksta atlūgumus. Nu, ja apkopējai ir tāda pati alga kā sociālajām aprūpētājām, 40 eiro atšķirās, tad dramatiski. Algas Rēzeknes pašvaldībā ir nesamērīgas, tā vērtē domes opozīcijā. Finanšu ministrijas uzdevumā, pārējot uz decentralizēto grāmatvedību, darbā tiek pieņemti jauni grāmatveži. Viņiem maksās par aptuveni 300 eiro lielākas algas nekā līdzšinējiem grāmatvežiem. Tā lēž deputāte Ināra Groce. Tikmēr sociālajā dienestā meklē darbiniekus, piedāvājot algas, kas pārsvarā nepārsniec 1000 eiro mēnesī pirms nodokļu nomaksas. Tomēr tās nav līdzvērtīgas pārējiem domes darbiniekiem. Līdz ar to rodas tas nesamērīgums, nevienlīdzība. Opozīcija iesaka veikt auditu, izvērtēt, vai un kādi darbinieki nepieciešami. Štata vienību optimizāciju pašvaldība veica pērn rudenī. Vēl atlaist darbiniekus domes vadība vairs nevēlas. Mēs izdarījām visu iespējamu, lai darbinieku skaits nebūtu samazināts. Pašlaik visi valsts pilsētas pašvaldības domes darbinieki strādā 5 darbā dienas, pilnu darbā dienu 8 stundas. Lai gan budžets pieņemts, ne pašvaldību, ne finanšu ministrijās nav pārliecības, ka situācija Rēzeknē kļūst labāka. Atlaišanas pamatā ir pārmetumi par kļūdām sastādot pērnā gada budžetu. Tāpat arī atgādināts, ka pēc iepriekšējā mēra Aleksandra Bartaševiča atstādināšanas vairāki viņa partijas deputāti domes sēdes boikotēja. Bijušā mēra vietnieks tagad vada domi, bet Bartaševičs cenšas nezaudēt pilsētas galvas lomu. Man tāds sajūta, ka vēlas izdarīt ātri to, ko vēl var izdarīt. Piemēram, apstiprināt jauno valdes locekli, Sija Rēzeknes namsaimnieks, radīt jaunas darba vietas, ja nu kādam tā būs nepieciešama aizejot šai domai. Ko jūs darīsiet, ja tomēr doma būs atlaista? Ja doma būs atlaista, strādāsim tālāk. Jā, mums taču ir deputāti, viņi ieņem arī citus amatus, jā. Viņi ir direktori, vadītāji un viņi turpinās strādāt Rēzeknes labā. Ministrija iecerējusi, ka Rēzeknes labā strādās pagaidu administrācija. Pašvaldība palikusi parādā būvniekiem, bet nav skaidrs, cik daudz. Bez aizņēmuma savukārt ir ļoti liela riska, ka līdz gada beigām Rēzeknes valstpilsētas doma nespēs veikt savus uzturēšanās maksājums, kas ir jāveic saistībā ar tās funkciju izpildi, līdz ar to tas tiešā mērā skars Rēzeknes iedzīvotājus. Rēzeknes vadība vēl šo ceturtdien cer panākt progresu sarunās ar Finanšu ministriju. Vienlaikus tepat pašā dienā likumu par domes atlaišanu jau varētu sākt skatīt Saimā. Dinieja Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.